Re, viss ēters ir te! Izskatījusi valsts ieņēmuma dienestā bijušā ģenerāldirektora vietnieka, tagad nodokļu parādu piedziņas pārvaldes direktora Kaspara Černiecka sūdzības saistībā ar dienestā īstenoto rotāciju, administratīvā apgabaltiesa šodien atzinusi, ka administratīvajai rajona tiesai, atstājot viņu lietu bez izskatīšanas, bijusi taisnība. Tiesas lēmums nav pārsūdzams, taču tas nenozīmē, ka Černieckis nevar šo lēmumu apstrīdēt citā ceļā. Vairāk stāsta Liena Baris Sermula. Vēršoties tiesā, Kaspars Černieckis vēlējās apstrīdēt rotāciju, kas viņam nozīmējusi nevien amata maiņa bez viņa piekrišanas, bet arī ikmēneša ienākumu samazināšanos. Tāpat viņš lūdza pagaidu aizsardzību proti līdz galīgajam tiesas lēmumam ļaut viņam strādāt vecajā amatā. Administratīvā rajona tiesa sūdzību atstāja bez izskatīšanas. Černieckis to apstrīdēja, taču šodien arī apgabaltiesa viņa sūdzību noraidīja. Tiesnese Kristīna Kalvāne Latvijas televīzijai skaidroja, Černieckis nav ievērojis pareizo procedūru. Vērsties tiesā būtu pamats tikai tad, ja būtu izmantotas visas ārpus tiesas apstrīdēšanas iespējas. Proti viņam rotācijas lēmums vispirms bija jāapstrīd finanšu ministrijā un tikai tad Černieckim nelabvēlīgi iznākuma gadījumā būtu pamats iesaistīt tiesu. Tiesā gan arī norāda, viņš joprojām var izmantot iespēju apstrīdēt lēmumu par rotāciju. Šajā te pašā lēmumā nebija norādīta tā apstrīdēšanas kārtība, kur un kādā iestādē tas ir apstrīdams un arī kādā termiņā. Līdz ar to viņam ir iespējas, jebkurā laikā, gada laikā no lēmuma spēkā stāšanās vērsties augstākā iestādē, tā kā būtībā Černieckis kungs neko jau nav zaudējis, tikai varbūt laiku. Līdz ar to, ja viņš tagad aizies uz finanšu ministriju un apstrīdēs valsts ieņēmuma dienestu lēmumu, finanšu ministrija pieņems savu lēmumu, tad attiecīgi no tā lēmuma rezultāta viņš varēs vai nu vērsties tiesā vai no lēmums pirmā zemākās iestādes lēmums būs atcelt, to mēs, protams, nezinām. Tas vai Kaspars Černieckis, kurš no māja beigām strādā jaunajā vidu nodokļu parādu piedziņas pārvaldes direktora amatā to darīs, nav zināms. Izziņā Latvijas televīzijā viņš rakstīja, ka par šo jautājumu pašreiz nekādus komentārus nesniegs. Arī iepriekš no komentāriem viņš izvairījās. Atgādināšu, ka kopumā rotācija vidu skāra 39 darbiniekus. Liena Barisa Sarmule, Latvijas televīzija.